Aleluja, pat putni slavē to kungu, teic tā vārdu. Aleluja, visa daba, visa zeme, katra dzīva daba, radība, labra daba, radība, lara bedere, bedere, bet dievišķā daba. Katram no jums šodien no rīta es jums pagodinu, Tēvs, es pagodinu tavu vārdu pie taviem bērniem. Pagodinu, es pagodinu, es pagodinu, es pagodinu, es slavēju, es paceļu augstāk tavu vārdu pāri visiem vārdiem. Slava tev, debesu Tēvs, prieka un laime. Laimes eļļa pārceļās pāri, Tēvs, paceļās pāri, lebre derebe pār galvām, līst, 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 līst un plūst. Halleluja! Halleluja!